Šodien pasteikalnā atklāts mākslinieka Ivara Mailīša veidots muzikāli interaktīvs objekts Enerģijas stabules, kurās ik viens Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku laikā varēs izbaudīt muzicēšanas prieku. Kā zinām, svētki sākas jau šīs nedēļas beigās, bet skolēns traumas Rīgas virzienā sāks plūst nākamās nedēļas vidū. Jo nākam trešdien Rīgu dimdinās 37400 bērnu un jauniešu no Latvijas, kā arī ārzem latviešu koru un deju kolektīvu. Tāpēc rīkotāji aicina rīdziniekus būt saprotošiem, bet dalībniekus uzmanīgiem. Es aicinu rīdziniekus, kuri dodas uz darbu, tomēr respektēt, ka no rītiem tramvajos būs bērni, respektēt arī šo bērnu lielo skaitu un varbūt trokšņošanu, varbūt uzdziedāšanu un priecāties kopā ar visiem. Bet svētku dalībnieku vecākiem iesaka lieku reizi pārunāt drošības un veselības jautājumus, tāpat arī sagatavoties gan karstam, gan lietainam laikam atgādināt par personīgo higienu un veselīgu uzturu. Tāpat jāatkārto satiksmes notiekumu un jāatgādina par piesardzību kontaktējoties ar svešiniekiem. Un ļoti labi arī, ja bērni zinātu, kurā vietā viņi nakšņo. It sevišķi, ja ir gadās kaut kur noklīst no visiem pārējiem. Un es jums parādīšu, šādas būs svētku dalībnieku identifikācijas kartes. Un šeit katram kolektīvam, zem katra dalībnieka vārda, būs norādīts atbildīgās personas vārds, uzvārds un tāluriņa numurs. Arī pieredzējušas svētku dalībnieces piekrīt visbūtiskāk ir sagatavoties cīņai ar karstumu un turēties pie kolektīva. Man palika slikti uz laukumu, un tad viss kolektīvs skrēja un veidos metpunktu. Un tajā metpunktā jau bija pilns ar cilvēkiem, tur bija salikta vienkārši krēsla apkārt tajai ātrās palīdzības mašīnai. Un tad vienkārši viss sēdē, visiem tur ožumos pirti lika pie deguna, lai viņi attopās. Un jā. Noteikti ūdens jāņem līdzi. Nu, ja ir visu dienu mēģinām, tad arī kaut kas ēdams. Un saules brilles. Lai izvairītos no drūzmēšanās, ieeja visos dziesmu un deju svētku pasākumos būs iespējami jau 2 stundas pirms to sākuma. Pirmais no 4 tautas deju lielkoncertiem Daugavas stadionā gandrīz pēc nedēļas, tāpēc sporta laukuma iekārtošana svētkiem rit pilnā sparā. Jaunā gandrīz 600 000 eiro vērtā mobilā grīda jau uzklāta un top koncerta scenogrāfija. Tveice un slāpes šeit valda jau tagad. Madara Rudzītņa, Nikita Korņevs, Latvijas televīzija.